Vakardienas grāvīts, ko raku, pilns ar ūdeni. Tad izrakšu šeit tomēr, nometīšu to materiālu lejā, lai tek. Šitien ir grāvis, kā jau te ūdens tāpat netik projām. Izrakšu, lai ir gatavs, jo šeit būs jāspiež tas ūdens nost. Un, lai būtu grāvīts gatavs, jo pēc tam es nevarēšu izrakt. Ārēt jau var, bet būs grūtāk divreiz. Izrakšu tagad. Es aizspies to visu ūdeni no klātas prom grāvī. Neko nevar saprast. Ne ūdenī, kas tur ir. Bišķi dziļāks arī. Te vēl diezgan daudz nāks. Slēdi reka. Ieticēs ar dubļiem pilns tur.
zemāk, ka sāk tecēt ūdens ārā. Tā, grāvis izrakts, jābrauc tur, turpināt rakt turienu un pēc tam apakaļ. Tā būs 500 metri gatavi šeit, 500 metri. 500 metrs ir. Šeit izrauti celmi ir. Diezgan. Ūdens daudz viss ir. Tāds grāvis te veidojās, līkums jau ir. Nāk līkums. Diezgan padziļš te tā no šitās puses. Kaut 70 centimetri. Man te vēl virsma jāņem. Nē, te jau ir. Rekur, ceļa pamatnes atzīme, rekur ir. Kaut kā dīvaini šinī mežā maz vietas ir. Maz vietas ir, man traucēja melnzem, reku jau koki ir. Kaut viens no retējiem mežiem, kur ir vai nu negrib zāģēt, jo tie jaunie koki ir sastādīti, rekur jau aug. Tad varbūt tāpēc nezāģē. Kad jau ir lielie koki, tad jau izzāģē platāk, jo baigi šaurs. Neko nevar darīt, te tāds posms ir, kur ir jaunaudzes. Tālāk jau izskatās, ka jau ir vecais mežs. Ko? Jārok tālāk. Te forši tagad savs ūdens nav. Rakt mierīgi.
Tālāk uz priekšu pa ceļu augsnes virskārta vēl nav noņemta, ir izrauts tikai koku saknes. Par cik ārā ir sals, mēs augsnes virskārtu ņēmām nost tik lielu posmu, lai mēs varētu izrakt grāvis un sagatavot ceļa pamatu, kamēr visa zeme nav sasalusi. Šajā vietā, kur ir ceļa pagrieziens pa labi, ceļa garums jau ir 1 kilometrs. Buldozers sāk veidot ceļa pamatni. No manas izstumta, tur bija jāņem nost, laikam jāstum tas to ieplaka. Tā mēs tad darbosimies. Buldozers arī mēģina strādāt ar 3D GPS sistēmu, nav ar robots. Tagad viņš strādā tādu pašu sistēmu tā kā es. Mums vajadzētu sakrist augstumiem, jāpiebrauc vēlāk pastīties, jo robota man citreiz atšķirās mazliet. Tā mēģināsim dabūt šos 500 metrus gatavus, uztaisīt pamatni un iespējams, ka bērti smilti un granti. Vēlāk redzēs. Peļķīti viena maziņa pa ceļam. Cik nu maziņa? Tā ir tā peļķa, kas te bija pa ceļam. Tāds sekla nav nekas dziļš laikam.
iet grāvītim, kritums ir, ūdens tek. Baigi labi. Aiztecējis prom. Kaut kādi 100 metri palikuši izrakt. Tā slapjam posmam būs tikts garām. Ūdens tur tek smuki. Šitais gabaliņš.
Un šeit jūs varat redzēt, kā mēs visi kopīgi strādājam. Katrs dara savu darbu, un tā top šis meža ceļš. Nākušai peļķei. Saulīt spīd. Vismaz būs mazliet foršāk strādāt, ka saulīt spīd. Aiziet. Ūdens tek pa grāvīt forši. Jau tam arī ir jābūt. Aizceļas līdz tam ekskavātoram, līdz tai peļķei iepriekšēji. Vakardienas grāvs. Kaut kā nav ritīgi, reku vakardienas.
Vakardienas grāvis galīgi ceļā iekšā. Sākumā gājis greizi. Tāds maziņš grāvīts. Tēčs sanāk kopā veco grāvi. Vakardienas. Tāpat nesakrīt, būs jau vārdu. Tā, reizais grāvis izrakts, 500 metri, jārok otrā pusē. Tek. Viss sasalas vajag laužās ķēdz. Šitais ūdens jāspiež ārā. Sev arī jārok no apakšas, bet it kā viss ūdens ir aiztecējis. Te kaut kādu gabalu, pēc tam savienošu, lai viņi var taisīt pamatu, jo kamēr es izrakšu no 500 metru baigi ilgi paies laiks. Taisnīties un izrakst visu otru grāvi. Kur ir iebrauktuve jau? Abrauktuve. Tūliņ būs 500 metri gatavi. Kolēģi taisa pamatni. Vēl 2 ekskavātori jau ņem nost. Augsnes virskārt tur. Braukšu ar grāvi tuliņās. Ceļš būvēsies diezgan ātri.
grāvīts izrakts. Tūliņ savienošos, izskatās, ka baigi precīzi iet virsū. Jā, izskatās baigi precīzes. Izracis šito grāvi. To viņi varēs redzēt. Forši, vai ka tās grāvas. Bišķiņ grāvi atšķirās, ka savienojās mazliet atšķirās, ja tu rodas, piemēram, es raktu no tās puses šurpās, un tagad raktu no šitās puses šurpās, tad var bišķiņ atšķirties, būt nobīdi, bet, nebūt ar lielu. Šitā praktiski, ja tu esi racis jau iepriekš, šitā arī raku to grāvu, un tagad arī raku šitā grāvu, tad diezgan precīzi sanāk. Tas jāskatās, cik tu esi atkāpies arī iepriekš. Ja visu laiku vienādi, tad praktiski visu laiku ir sanāk diezgan precīzi. Ūdens. Aiztak. Viss kārtībā. Grāvīts izrakts, viss strādā. Reku jau ceļa pamatne gatava. Viss notiek. Tā, apbrauks, ka palikās ala. Lēdas pa virs. Reku te arī viss smuki tek.